Re, viss ēters ir te! Dziedātāja Mārtiņa Kantera dziesmu albums Glezna nāca klajā šā gada maijā, un tajā iekļauts jaunas maestro Raimonda Paula dziesmas ar Ojāru Vāciešu, Jāņa Petera un arī Guntara Rača vārdiem. Jā, un tikko arī jaunai vienai dziesmai visi ceļi ved uz Romu tapis videoklips, un tāpēc par godu tam Mārtiņš šorīt arī pie mums iesos. Labrīt! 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 Vienmēr prieks pie jums atgriezties. Brīnišķīgi redzēt arī tevi šorīt pie mums. Jā, nu, bet tikko arī rudens sācies un vasara noslēgusies. Paskatāmies nedaudz apakaļ, kā tā vasara radoši aizvadīta tev. Nu, karsti! Karsti visādās zīmēs, un es zinu, ka arī daudziem citiem kolēģiem tā, ka ļoti karsti. Un bija tā sajūta, ka, ja visi domāja, ka iepriekšējās divas vasaras kāds ir noilgojies pēc pasākumiem, tad šogad bija tā sajūta, ka tiešām cilvēki ir pamodušies un ir sapratuši, ka būs kultūras pasākumi un arī kultūras rīkotāji. Nu, tā ka bagātīgi, ļoti bagātīgi. Jā. Mums fonā mēs jau redzam kadrus no videoklipa dziesmai visi ceļi ved uz Romu. Aizskatījos mazliet. Izskatās tāda ļoti romantiska noskaņa. Nu, pastāsti mazliet vairāk. Jā, īstenībā jau ir ritīgi romantiska noskaņa. Tāpēc, ka tā dziesma jau pat par sevi arī ļoti romantiska un par mīlestību. Un, nu, sākotnējā ideja, protams, bija, ka mēs varētu sēsties lidmašīnā un braukt uz Romu un filmēt tur. Bet tad mēs kaut kā atmetām šo ideju, jo nebija īsti brīdis, kad aizbraukt to Romu. Tāpēc mēs piestājām turpat Vecrīgā un dažādas vietas Vecrīgā apmeklējām. Un, jā, un īstenībā kaut kāda Itālijas sajūtiņa nedaudz noķērām tajā visā. Bet daudz arī brīnījās, kā mēs Vecrīgi tik tukšu dabujām. Nu, gaidījām. Cik ilgi bija jāgaida? Visu dienu mēs pavadījām filmējot. Un bija reizēm, kur tā piestāja, un tev jāpagaida kāds ilgāks brītiņš, līdz visi izklīst. Tas bija līdzīgi, kā reiz mēs ar maestro taisījām fotosesiju Vecrīgā. Un tieši tajā brītiņā, kad mums bija paredzēta neliela pastaiga cauri Vecrīgai, lai neaizņemtu maestro laiku, Vecrīga bija pilna ar visu. Tur piegādātāji, turisti un visu. Klipā bija mazāk par laimi, bet, jā, bet mēs visādās tādās ieliņās gājām, kur dzīvē nezināja, ka vispār ir tāda iela. Un pēc tam tu jau neesi viens tajā videoklipā. Jā, es neesmu viens tajā videoklipā. Jā, man sieva ir videoklipā, un sieva vienmēr laipni piekrīt, ja es vien palūdzu vai varētu uzfilmēties. Un, jo man tas kaut kā, man tā sajūta ir, ka kaut kā muļķīgi būtu, es tagad ar modeli paņemt, nu, ja vienkārši. Ar citu sievieti. Bet viņi droši vien gribēja uz to Romu braukt, ne? Viņa bija starp citu. Viņa tieši pavasarī, tad, kad man iedeva šo dziesmu iedziedāšanai studijā, viņa tieši kā reizes viņa ved ar koferi uz lidostu un man atsūta dziesmas vārdus. Visi ceļi ved uz Romas, domāju, labi. Forši, jā, lieliska sakritība. Nu, es saprotu, ka rudenī jau arī miera, protams, nebūs. Pavisam drīz no 13. septembra sāksies arī koncerta programma ar Gleznu. Kā tu izvēlējies, jā, uz kurām vietām braukt? Es saprotu, tur Jelgava, Valmiera, Liepāja, protams, arī Rīgā, VF kultūras pilī. Jā, Rīga ir pats pirmais koncerts. VF kultūras pils man jauno bērnības vienmēr ir šķitas kaut kas ļoti, ļoti grandios. Un man patīk tur uzstāties, un man patīk tā attieksme, kas tur valda. Un vispār tiešām tas ir forši 13. septembrī VFs. Un pēc tās pilsētas pārējās Jelgavu es izvēlējos, tāpēc, ka Jelgava man arī kaut kā tīri labi tīki, tīpaši tas kultūras stams. Un Valmiera, tāpēc, ka es pats esmu no Straupas puses, un Valmieras kultūras centra skatu pirms, negribu teikt, cik gadiem, bija mana pirmā lielā skatuve, kuras es vispār uzkāpu, un tas bija saistībā ar vienu konkursu Raimonda Paula jaunās zvaigznes. Vispār es domāju, ka es Valmierā to noteikti izstāstīšu. Un Liepāja, nu, kad es aizbraucu uz Liepāju, man ir sajūta, ka kaut kur pazūd laiks, un man tā Liepāja tik ļoti patīk, un tā radošā dvesma, kas tur ir. Un man nekad nav bijis solo koncerts Liepājā. Nekad, jā. Un arī Jelgavā mēs šķiet, ka nē. Varbūt bet norēdz zīmīgi stāsti, kad tā no pilsētām. Jā, un tāds zīmīgi stāsti arī, kad tā no pilsētām. Es varētu stāstīt daudz par tām pilsētām, bet mums vienkārši, es zinu, cik mums ir laiks, jā, bet koncerta programma būs forši, būs divās daļās. Parasti visi pieraduši, ka vienā daļā, mēs tomēr šoreiz izlēmām, ka divās daļās. Pirmajā daļā jauno albumu nospēlēsim un jaunās dziesmas, un otrajā daļā tad to, ko visi parasti jau gaida jau no tevis. Tam var jau dziedāt riktīgi līdzi, jā. Un VFā es varu atklāt no slēpumu,
varbūt tas nav noslēpums, varbūt ir VFA ciemos būs arī maestro Raimonds Pauls. Nu, vairs jau tas nav noslēpums. Jā, es redzēju, kā mēs satikāmies vienā dienā, es redzēju, kā viņš atvēra blociņu, viņš paskatījās, man ir brīvs, un viņš pierakstīja ar lieliem burtiem VF, un ja nu gadījumā viņš teica, skatās un domā, kas viņam ar to VF ir domāts, tad tas ir mans koncerts. Jā, koncerts glāzma. Brīnišķīgi, nu šobrīd es saprotu, arī mums ir iespēja dzirdēt dziesmu. Visi ceļvedz Romu. Jā, pavisam nedaudz un jauki. Jā. Visi mūsu ceļi ved uz Romu, bet tu ej, kur citi nemākie. Tūkstoš prātu domā vienu domu, un par to tu māki mīļi smien. Jo tu tāda esi tikai viena, viena vienīgā uz pasaules. Jā, tu tāda esi tikai viena, un šo vienu tagad mīlu es. Visas pļavas tev ir ziedu pļavas, visas zvaigznes tev pie kājām krīt. Un šis debesis ir acīs tavās, un pēc tā var tevi atpazīt. Jo tu tāda esi tikai viena, viena vienīgā uz pasaules. Jā, tu tāda esi tikai viena, un šo vienu tagad mīlu es. Visi mūsu ceļi ved uz Romu, visas upes tavā straumē plūst. Un man patīk spēlēt savu lomu, tevi vienmēr tuvu, tuvu jūst. Jo tu tāda esi tikai viena, viena vienīgā uz pasaules. Jā, tu tāda esi tikai viena, un šo vienu tagad mīlu es. Jo tu tāda esi tikai viena, viena vienīgā uz pasaules. Jā, tu tāda esi tikai viena, un šo vienu tagad mīlu es. Un šo vienu tagad mīlu es. Nu, Rīga, Jelgava, Valmiera, Liepāja. Kas par romantiku valdīs koncertos noteikti? Paldies, ka šodien atnāc pie mums un tiekamies.